Re, viss ēters ir te! Izmaksas, kuras sēdz kara bēgļi no Ukrainas izmitināšanai un hēdināšanai, no šodienas ir zemākas, un daudzos gadījumos tas nozīmē, ka bēgļiem nāksies meklēt citas izmitināšanas vietas. Piemēram, Rīgā pašlaik īsā laikā nākas pārvietot 570 personas. Pašvaldība brīdina, ka drīzumā spēkā stāsies arī citas izmaiņas, kas skars Ukrainas bēgļus, un par to vairāk stāsta Vita Anstrate. Drīzumā rindas pie atbalsta punkta, kurā apkalpo sociālais dienests, atkal būs daudz garākas. Jo līdz ko bēgļi Latvijā uzturēsies vismaz 90 dienas, tā darbinieks sāks vērtēt ukraiņu ienākumus, no kuriem būs atkarīgs, vai ģimene arī turpmāk varēs saņemt kādu no pabalstiem. Pašlaik pabalsta saņemšanai pietiek ar to, ka cilvēks ir ieradies no Ukrainas, saņēmis personas kodu un vīzu. Materiālo stāvokli tāpēc nepārbauda, bet pēc 10 dienām to ņems vērā, un ja būs kāds eiro vairāk nekā noteikts likumā, tā pabalstu vairs neizmaksās. Nu jā, tas varētu būt daudziem mazliet šoks, jo, protams, tā robeža, kā arī mūsu iedzīvotājiem bieži vien, lai viņš kvalificētos, viņa būs ļoti minimāla, tur var pietrūkt, varbūt daži centi pieņemsim. Tāpat samazinoties valsts atbalstam par bēgļu izmitināšanu viesnīcās un turisma mītnēs, kā arī par ēdināšanu, atsevišķas turisma mītnes jau paziņojušas, ka tās vairs neizmitinās bēgļus. Rīgā tādējādi 570 cilvēkus dažu dienu laikā nākas pārvietot citviet. Mēs ļoti aktīvi meklējam iespējas samazināt tās izmaksas. Mēs skatāmies arī savu pašvaldības internāta virzienā tagad, kad mācību gads beidzās. Mums ir Latvijas universitāte, mums ir Rīgas Stradiņu universitāte, ko mēs slēdzam līgumus. Mums ir arī uzņēmumi, kas ir izveidojuši dienas viesnīcas cilvēkiem, kas visdrīzāk Rīgā strādā varbūt no citām pilsētām. Vēl Rīgas doma tūliņi sāks apstrādāt iesniegumus par kompensāciju izmaksu cilvēkiem, kas ukraiņus izmitina pie sevis, kā arī palīdzēs ar īres līgumu slēgšanu starp bēgļiem un izīrētājiem. Tiesa, ņemot vērā īres tirgu galvaspilsētā, domē prognozē, ka šādu gadījumu nebūs daudz. Vita Anstrate, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.